Nu, ko? Ja mani sauc kolektīvā par Big Mama, jā, tā man ir tā iesaka. Tad mums ir vēl viena māmiņa. Un tagad es viņu saukšu skatuvus. Mans... Kāda bija tev tēma? Es atvainojos. Tu patei. Jā, par iziešanu no komforta zonas. Tagad jau sāksies motivējošākā daļa. Gan drīz jau esam pie beigām nokļuvuši. Indra Šmite. Indriņā. Mums ir saulīte. Paldies par mikrofonu. Nu, man liekas, tikko mēs te redzējām tādu iziešanu no visārā, ja? Bija teātris, bija viss, un es varu pateikt, ka es 4,5 gadi, kad atnācu uz Koreļu klubu, 4,5 gadi atpakaļ, es atnācu kā, nu, kā samērā vesels cilvēks, vienkārši gribot attīrīt savu organismu. Bet, kad tagad es tā domāju, mēs saucam, jā, kad, man liekas, arī ikdienā runājot ar jebkuru cilvēku. Ja tev ik pa laikam sāp kaklis, ja tev ir iesnas ik pa laikam, ja tev ir augstuma pumpas un mieža graudi metās un ir pienesēnes, tas ir, tu īstenībā esi pilnīgi vesels cilvēks, jā? Jo tas viss ir normāli, ka tā tas ir, kā jau tikko arī teici, jā, kad ja kaut kas tur ir, tad viss ir kārtībā. Un šo te periodu atpakaļ, es vienkārši nolēmu attīrīt organismu. Vīram manam bija problēmas, viņam bija psoriāze uz rokām, viņš nevarēja vairs pastrādāt. Un, kā jau arī tikko minēju par vīriešiem, kuriem ir jāpierāda, kuriem ir jāredz kaut kas, bet mans vīrs jau bija tādā izmisumā, kad viņš jau nevarēja pastrādāt, viņš teica, dod man vienalga ko, es dzeršu, ēdīšu vienalga ko, lai man tikai būtu labi. Un arī pēc saviem 3-4 mēnešiem, sākot organismu attīrīt, viņam arī jau bija labi. Tā kā psoriāze, ko viņš pirms tam staigāja 2 gadi pie ārstiem, un viņam nekādīgi nevarēja palīdzēt dakteri, un tā arī teica, nu, psoriāze, tā ir psoriāze, tad tika atrisināta diezgan ātrā laikā. Par mazbērniem. Man ir 4 mazbērni, un jaunākā meita, kurai dvīnas, viņa negribēja neko dzirdēt arī par koraļiem. Kad es teicu, ka varbūt bērniem vajag kaut ko padot vai patīrīt organismu, nē. Bet tad sapratu, jā, kad ir vienkārši jāsaprot, ka cilvēki, mēs esam dažādi. Katrs mēs nonākam kaut kādā mirklī līdz tam, kad mēs gribam kaut ko darīt un darīt savādāk, nekā visi to dara. Un tad es arī sagaidīju kaut kādā vienā dienā zvanu no savas meitas, kad vēl mazās, vēl pat negāja bērnu dārzā, viņa teica, mamma, ko man viņām dot, jo tagad viņas vēl neiet bērnu dārzā, bet kā vienā iesnas, tā ir uzreiz otrai, protams, un viņa saka, kas būs tad, kad viņas ies uz bērnu dārzu, ja? Tas nozīmē, ka tas būs tāds nebeidzamais loks, un tā viņa sāka, kad mazajām bija kādi 2 gadi, viņa sāka šo te arī koraļu ceļu, un tad vakaros, kad nu, viņas mazas bija un nevarēja šīs te kapsules norīt, tad tētis bēra vai ārā skudru koku mazā bļodiņā, ar ūdentiņu samaisīja, ar karotīti deva, un ja kaut kad vakarā aizmirst, tad viņas teica, mums kafija šovakar nebūs. Tā kā bērniem arī var dažādā veidā pasniegt šo te, ka tas ir kaut kas ļoti īpašs, un tādā veidā viņš dabūna kaut ko labu priekš viņa. Vēl runājot par Koraļu kluba produktiem, tikko biju Horvātijā, kur arī man bija līdzi somiņā visur, kur es devos, visur man bija līdzi gan izlietotie koraļu maisiņi, gan asimilators, gan vēl daži produkti. Un vismaz pāris cilvēkiem šajā te brauciena laikā es varēju ļoti ātri palīdzēt, jo nu netur nošpa, netur oglīte vai vēl kaut kas, jā, kuram tur kaut kur palicies ir, bet nav tagad te līdzi. Ātri tu var palīdzēt, un viņi tad tā aizdomājās, jā, ko tad tu tur dari tādu, un kas tie tādi ir. Bet par šo te iziešanu no komforta zonas es sapratu, ka visu laiku jau no bērnības man ir kaut kāda siena laikam riņķī bijusi un ir daudzas lietas, kurām vajadzētu pieiet tā vienkārši. Man likās, ka es nekad to nevaru izdarīt.
Protams, nerunājot arī par stāvēšanas skatuves, bet nu, daudz citas lietas. Un tagad kaut kad pavisam nesen es nonācu pie secinājuma, kad ja es nedarīšu to, kas ir šī brīdī pienācis un ir jādara, tad jau nekad es tam netikšu arī pāri. Un tāpēc arī šovasar, kad kādu mēnesi iepriekš Vineta pielikusi iekšā video, kur viņa kaut arī kleita mugurā, bet nobrauca ar šo te trosi Liepājā pāri tam, kas tas par ezaru vai kas tas ir, kur tu tur nobrauci, jā. Un tas nozīmē, ka nu, nevajag domāt par to, ka tagad ir, jā, nu, ja tev ir kleita mugurā, tu to nevar izdarīt. Un tieši man sanāca līdzīga situācija, kad es biju alūksnē, un vīrs saka, nu, brauks ar to trosi pāri tur alūksnes ezeram, tā. Es tā, nu, nē, nu, man kleita mugurā. Bet, nu, mācamies no labākajiem. Un tad, kad mēs jau apgājām riņķī pa tiltiņu un uzkāpām augšā kalnā, piegājām tur pie tiem puišiem, es saku, bet es te ar kleitu tā kā varu, jā, varu, viss kārtībā. Un, jā, un te es arī sāku saprat, kad ir tie mirkļi, kuriem mums ir vienkārši jāiet pāri un jāpārvar sevi. Un tad, nu, tad viss notiksies. Un vēl ko es gribu pateikt arī daudziem noteikti, kas ir ar sirdi un dvēseli, kā arī mēs jau šodien dzirdējām, kad guļ un klausās šos te Vinetas lekcijas, Butakovas lekcijas, un man arī likās sākumā tā, kad, nu, ka tas visiem būs tik ļoti interesanti, kā man tas ir, un tad kaut kā nevarēja tikt pāri tam, kad cilvēki, jā, sāk interesēties par šiem produktiem, bet viņus tas neinteresē tādā veidā, kā man tas interesē. Un es sapratu, jā, bet tomēr jau mēs neesam, tomēr visi vienādi. Un tāpēc mums ir ļoti, ļoti jāizprot tie cilvēki, kas mums nāk. Katram būs savādāka pieeja, ar katru būs savādāk jādarbojas. Kāds varbūt tev vēros ilgāku laiku un tad atnāks tikai pie tevīm. Tā kā, lai jums visiem ir veiksmīgi, nojaucam sienas un dodamies tālāk. Es esmu ļoti priecīgi, kad es varu būt kopā ar jums. Un mēs esam visi tik liela, draudzīga komanda, neatkarīgi no nekā, kas šodien te bija. Mēs visi atkal varam būt kopā un iet uz priekšu. Paldies!